Re, viss ēters ir te! Kurš gan nevēlas Ziemassvētkos zem eglītes ieraudzīt jau sen kāroto dāvanu? Ja vēl tā iegādāt par salīdzinošu lētu cenu, jo ir taču atlaides, tad dzīve ir pavisam lieliska. Eksperti aicina uzmanīties no neticami lielām atlaidēm, ja preces tiek iegādātas interneta veikalā, par kuru eksistenci jūs neko neesat pirms tam dzirdējis un kura pakalpojums iepriekš neesat izmantojis. Ja veikals ir parādījies tikai nu patās, un par to nav pieejams nekādas atsauksmes, ne labas, ne sliktas, ne internetā, ne Facebookā, ne citos sociālajos tīklos. Nu, ļoti iespējams, ka tas ir krāpnieku veidots, tieši lai uz atlaižu un svētku laiku veiktu naudas izkrāpšanu. To, cik labs un ticams ir interneta veikals, var iepriekš gana vienkārši pārbaudīt. Ja tu lasi atsauksmes uz tajā pašā interneta veikalā, viņas var būt nepatiesas, viņas var būt nedaudz manipulētas vai vispār sakārtotas tādā veidā, kas neatspoguļo īsto bildi. Tāpēc ir ieteicams aiziet uz kaut kādu trešos puses mājaslapu, piemēram Trustpilot vai tādi līdzīgie, kur principā arī ieraksti mājaslapas domēna adresi, un tad tev parādīs publiskas atsauksmes, kuras arī ir leģitīmas. Var ierakstīt jebkuru mājaslapas adresi tādā mājaslapā scamadvisor.com, kur principā ierakst adresi, viņš pārbauda tur mājaslapas ilgumu, cik sen reģistrēt un vēl visādus datu punktus un iedod tādu procentuālo vērtību, vai ir droši. Ir vērts pārbaudīt, kur tirgotāju uzņēmums reģistrēts, kā ar to var sazināties. Ja ir tikai poga ziņas sūtīšanai, bet nav ne adreses, ne tālruņa, tad jāsāk uzmanīties. Ja preces iegādē veikals prasa obligāti reģistrēties, tad nevajadzētu izmantot to pašu paroli, ko visur citur. Tāpat nevajadzētu norādīt savu personas kodu, ja vien nepērkat, piemēram, alkoholu. Mēdz gadīties, ka dažādi krāpnieki izmanto internetu veikals, lai iegūtu jūsu bankas kartes datus. Lai no tā izvairītos, ir pieejamas alternatīvas. Izmantot PayPal, izmantot Apple Pay, Google Pay, Banklink maksājumus. Vēl labs ieteikums ir izmantot citu karti, citu kontu, kur, ja tomēr tie dati kaut kādā veidā noplūst, tad mēs to karti varam nobloķēt. Krāpnieks nevar tikt pie pilnīgi visas tavas naudas. Ja pirkums tiek veikts lielajās tirdzniecības platformās, tādās kā Amazon vai Etsy un citās, tad, ja pārdevējs izrādīsies negodprātīgs, samaksāto naudu varēs atgūt. Ar maziem krāpnieku veikaliem ir citādāk. Reizēm banka varēs palīdzēt, reizēm būs par vēlu naudas atgūšanai. Eksperti arī stāsta, ka svētku laikā īpaši uzmanīgiem jābūt ar dažādām loterijām. Gadās dažādas viltus loterijas, kurās tiek solītas dažādas pārsteiguma dāvanas un lūgts reģistrēt savu kontu. Nu, visbiežāk tur tiek prasīts telefonnumuru, kredītkartes dati, nezinu kāpēc. Nu, protams, šādās vietās arī tos ievadīt nevajag, jo tie nonāks krāpniekiem. Eksperti arī iesaka internetbankas mobilajā lietotnē ieslēgt opciju saņemt informāciju par izejošiem maksājumiem. Ja pēkšņi no jūsu konta negaidīt, kāds sāks izskaitīt naudu, par to uzreiz saņemsiet informāciju. Uldis Birziņš, Mārtiņš Šalms, Latvijas televīzija.